Nesek mēs arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas sarunas ar Latvijas pašvaldību savienību. Jau ilgstošā nespēja rast kompromisu jautājumā par Latvijas ciemu statusu izmaiņām rada bažas, vai ministrijai izdosies vienoties ar nozari par valsts attīstībai būtisko teritoriālo reformu. Turpina Anita Bērtule. Grozījums likumā, kas paredz mainīt daudzu Latvijas ciemu likumisko statusu, atbildīgā ministrija virzajoteju 80% no vairāk nekā 6000 ciemu pēc apbūves un apdzīvotības blīvuma un citiem kritērijiem neatbilst ciema definējumam likumā. Tā saucamie tukšie ciemi atrodas vismaz stundas braucienā tālumā no Rīgas, lielākoties Latgalē, bet arī citviet. Un kopumā Latvijā ir 1500 tādu ciemu, kur reģistrētas tikai 3, 2 vai pat viena pati ēka. Vadoties pēc likuma, daļa pašvaldību sākuši šādus ciemus svītrot no teritoriālā plānojuma. Tomēr liela daļa iebilst, ka šādi iet zudībā ciemu vēsturiskie nosaukumi, tādēļ ministrija piedāvājusi faktiski vairs neeksistējošos ciemus pārdēvēt par adresācijas ciemiem. Viņiem nebūtu konkrēti noteikti robežu, bet viņi tiks saglabāti kā vēsturiskais nosaukums. Un vēl joprojām adrešu sistēmā. Jā, un, protams, saglabātos esošu adrešu sistēmu. Tam iebilst Latvijas pašvaldības savienība, piedāvājot savu definējumu viensētu grupas. Ieviešot jaunu nosaukumu adresācijas ciems, visur tas būs jāmaina un kaut kas jāatrunā, uz ko tas attieksies, uz ko tas neattieksies. Bet mūsu piedāvājums ieviešot šo nosaukumu viensētu grupa, šis bloks ar nomatīriem aktiem nebūtu jāgroz. Tie ir tehniski grozījumi. Tas ir ļoti vienkārši iestrādāt. Tie ir tikai tehniski grozījumi, bet iedzīvotājiem līdz ar to nekas nemainītos. Tātad šeit administratīvā sloga faktiski nav nekāda. Tā ministrija norādot, papildu administratīvo slogu radītu tieši pašvaldību piedāvājums, jo adrešu reģistrā būtu jāiekļauj jaunais apzīmējums viensētu grupas. Abu pušu domstarpību dēļ atlikti jautājumu skatīšana valdībā un salīdzinoši maznozīmīgā jautājuma risināšana ar vienu ievēlkas. Nu, tas ir kādi 2,5 gadi. Tas rada bažas par iesaistīto pušu spēju panākt kompromisu daudz apjomīgākās teritoriālās reformas īstenošanā. Sadarbības teritoriju veidošanu pagaidām atbalstījušas tikai lielās pašvaldības. Šobrīd mēs runājam ar mazākumu, tas ir mazāk nekā 30% iedzīvotāju pārstāvošajām pašvaldībām, kuras ir pret sadarbības nostiprināšanu. Iespējams, ka tas ir tāpēc, lai kaut kādā veidā mēģinātu saglabāt pēc iespējas savu autonomiju. Par spīti tam ministrija tomēr cer, ka par sadarbības teritoriju veidošanu varētu lemt vēl šī valdība. Aneta Bērtule, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.